Esiet sveicināti raidījumā 3/4. Mani sauc Toms. Un es esmu Sintija. Un kā vienmēr, esam sagatavojuši jums noderīgus un interesantus tematus. Taču vispirms sāksim ar īsajām ziņām. Sākumā par kādu man personiski ļoti tuvu tēmu – asistenta pakalpojumus. Jau no paša pakalpojuma ieviešanas sākuma daudz cilvēku nevalstiskās organizācijas sūdzas par tā norises kārtību. Ministrijas darbinieki solīja likuma grozījumus jau gada sākumā, taču vēl joprojām to nav. Tātad ir apkopota gan pozitīvā, gan netik pozitīvā prakse par šī pakalpojuma piemērošanu, un ministrija ir sagatavojusi grozījumus attiecīgajos ministru kabineta noteikumos, kurus tad mēs arī iespējam ātrā laikā ceram kabinetam dabūt cauri. Galvenā būtība izmaiņām ir vienkāršot atskaitīšanās formu, tā būs jādara tikai divreiz gadā, vienkāršotas pašas. Tad retāk būs jāatskaitās, vienkāršot pati forma, tur nebūs jāpierāda līdz katram pēdējiem sīkumam, kādēļ tad šis pakalpojums ir lūgts un izmantots. Tāpatās ir veikti redakcionāli precizējumi ministru kabinetu noteikumu tekstā, kas ir radījuši virkni pārpratumus, jo ir piemēroti dažādās pašvaldībās pēc dažādām izpratnēm. Un vēl netiks noteiktas finanšu kvotas pašvaldībām, kā tas šķita sākumā varētu būt jādara, tad finansēti būs visi pieprasījumi. Aicinam jūs sūtīt savus stāstus mums par to, kā jums secies ar asistenta pakalpojumu, lai mēs tos varētu nodot tālāk Labklājības ministrijai vai nepieciešamības gadījumā Tiesību sarga birojam. Agrāk dzirdes implantus valsts apmaksāja tikai bērniem. Taču, kā izrādās no šī gada sākuma, atbalsts ir pieejams arī pieaugušajiem. Taču līdz šim neviena valsts apmaksāta operācija nav notikusi. Tie praktiskais process ir, ka ir jāpaņem visi iepriekšēji veiktie izmeklējumi, slēdzieni un jānāk uz Stradiņu klīnisko universitātes slimnīcu pie Lora uz konsultāciju. Tātad konsultācijas laikā mēs izvērtēsim tiešām, kāda ir šī dzirdes šobrīd, vai tiešām nav iespējams koriģēt viņu ar dzirdes aparātiem, tātad viņa ir tik smaga. Iepriekš veikti izmeklējumi un tad nosūtīsim uz papildus izmeklējumiem. Un, ja tiešām apstiprināsies, ka nav iespējas citādāk šo dzirdi uzlabot, tad tiek rīkots konsīlijs, kurā piedalās vairāki ārsti. Un, ja konsīlija lēmums ir pozitīvs, tad šis cilvēks tad saņem šo operāciju un dzirdes implantu. Apvienībā Apeirons jau kādu laiku darbojas nodarbinātības departaments, kas palīdz atrast darbu cilvēkiem ar dažāda veida invaliditāti. Mēs šogad jau nodarbinām 15 cilvēkus ar dažāda veida invaliditāti. Protams, tā nav viegli, tāpēc ka no darbdevēju puses, ar kuriem mēs cenšamies sadarboties un tikties, atsaucība ir ļoti zema, tāpēc, ka vajag likumdošanas izmaiņas, lai kas nodarbinātības jomā cilvēkiem ar invaliditāti iet uz priekšu un atrisinājas. Aicinam pieteikties rīdziniekus, kas meklē darbu, un īpaši aicinam pieteikties darba devējus, kas var nodrošināt darba vietas šiem cilvēkiem. Kā jau solījām, mūsu raidījumos veidosim arī eksperimentus. Un šoreiz bija pirmā reize, kad mēs ar Sintiju startējām no Juglas un sacentāmies, kurš pirmais, izmantojot sabiedrisko transportu, nokļūs līdz mūsu filmēšanas vietai Rīgas centrā. Es braucu ar zemās grīdas tramvaju, bet Toms ar autobusu. Skatieties, kā mums gāja! Šobrīd mēs ar Sintiju atrodamies Juglā un šodien veiksim eksperimentu. Kurš no mums abiem pirmais nokļūs līdz Rīgas centram, līdz mūsu filmēšanas vietai? Jā, un eksperimenta būtības laipis tajā, vai ar ratiņkrāslu var nokļūt tikpat ātri, braucot ar sabiedrisko transportu līdz centram, vai lēnāk, vai nu, redzēsim. Lai būtu interesantāk, uzņemsim laiku. Tātad uz 1, 2, 3 spiedīsim start. 1, 2, 3. Un ejam. Tagad mēs iesim uz pirmo pieturu un gaidīsim pirmo sabiedrisko transportu. Vai tas būs autobuss vai trolejbuss? Ejam. Es dzirdēju, ka Toms brauks ar trolejbusu vai autobusu. Mēs varētu izmēģināt un braukt ar tramvaju, jo tur esot tās jaunās peronas, kuras vajag pārbaudīt, es domāju. Ejam. Mēs esam izvēlējušies gandrīz ideālu laiku, jo ir nedaudz pirms pusdienas laika. Tas nozīmē, ka sastrēguma arī var nebūt pārāk liela un nāk pirmais trolejbuss.
Līdz pieturē tikām veiksmīgi. Tagad tikai jāgaida, jāpaskatās saraksts. Laikam tikko viens aizgāja, diemžēl. Jā, pirms divām minūtēm. Esam šobrīd autobusā nobraukuši aptuveni vienu pieturu, un lai jāpaskatās, cik ir pagājis laiks, jau kopš mēs nospiedām starta podziņu, un ir 4 minūtes un gandrīz 50 sekundes. Nākamā pietura – Krusta baznīca. Tā, es tiku iekšā ļoti veiksmīgi, sajūtos kā cilvēks. Tagad man jādabū biļetīte. Satenēs, var tur tikt man biļetīte? Es vairāk domāju par Sintiju, jo viņa vienmēr ir tāda nedaudz skeptiska pret visiem šiem izbraucieniem. Es ļoti ceru, ka viņai pirmo reizi būs tā, ka viņa teica, jā, es iekāpu, atbraucis, bija viss kārtībā. Vienīgais, ko es prognozēju, varbūt viņai varētu būt kāda problēma ar kādu apmalīti, jo es skatījos arī šodien, tur joprojām notiek uzlabošanas darbi tam pieturām, un es domāju, ka viņas ar katru brīdi paliek arvien labākas. Tā kā skatīsimies, tas noteikti pēc tam viņai ir jāuzprasa. Mēs esam šobrīd garām jau VEF kultūras pilī. Kopš iekāpšanas laika ir palikt jau pagājušas 11,5 minūtes. Man šķiet, ka mēs šodien nenormālā ātrumā pārvietojamies par Rīgu, par sabiedrisko transportu. Es vēl tik iedomājos, Sinti izvēlēt braukt ar tramvaju, bet, piemēram, ja mums būtu samainījušies viņi tikt autobusā, man liekas, viņai paiet daudz vairāk laika, vai viņi tikt iekšā. Viņš jau man zvana, iedomāji. Čau. Čau, Sinti. Uzmini, ko es gribēju tikko darīt? Tu gribēji zvanīt man, vai ne? Jā. Kur tu esi? Es esmu pie vecās ģērķotas baznīcas šobrīd. Jau, jā. Nu, tu es tā nedrīkstu teikt, kur es esmu. Tu mani pagaidām saliec, jā. Jā, ritīgi, bet tu esi nedaudz tikai aizmugurē. Pie VEF tilta. Jā. Redz, tramvajam sastrēgumu nekaitē. Mums joprojām ir sacensība un tev joprojām ir iespēja. Ā, jūs esat sastrēgumā. Tā kā, lai tev veicās, tiekamies centrā, jā? Jā, redzēs, kas tad tur beigās sanāks. Čau! Sev gandrīz nokāru degunu, bet viņi sēž sastrēgumā, bet mums vajadzētu būt, ka nebūs sastrēgums, jo mēs braucam ar tramvaju. Esam ārā, esam izkāpuši no autobusa. Paldies autobusam. Viņš tālāk dodas uz Ziepnieku kalnu. Savukārt mums ir jādodas uz Splendid Palace. Agrāk to sauc par Kino Rīga. Un tur ir mūsu satikšanās ar Sintiju. Paskatīsimies arī, cik ir pagājis laiks ceļā. Mūsu uzņemtais laiks ceļā ir 28 minūtes un 40 ar kaut ko sekundes šobrīd. Es ticu, ka aptuveni 10 minūšu gājiens mums ir līdz Splendid Palace. Tā kā dodamies, nekavējamies. 6 sekundes tikai, lai pāriet ielu. Es esmu jauns, ko darīt Omē. Nākamā pietura – Dziennavu iela. Nav kur pietura. Paldies jums daudz. Jūs labi? Tūlīt dosimies garām ministru kabinetam, kur īstenībā pa lielam arī tiek izlemts, kurš ātrāk tiks no Jūglas līdz centram, es vai Sinti. Un esam klāt. Lūk, šis skaistais uzraksts Splendid Palace, un te ir norunāts mums tikties ar Sinti. Drošības pēc jāaiziet iekšā paskatīties, īstenībā vai viņi vairs vēl nav klāt. Tad es nākušu atpakaļ ārā. Es dzirdēju tajā rācijā, tur kaut kas teica, ka aptāties ilgāk, es tā iedomājos, ka viņiem jau tur
Nu, nav kā trolejbusam apbraukt apkārt. Un tad tur rācijā atbildēja. Jā, nu, tad dabūjiet to invalīdu ārā, nu vai kaut ko tam līdzīgu. Es jūtu, kad jūs būsiet ātrāk. Čau! Čau! Es tev apsveicu, tev ir aptuveni 38 minūtes un 50 sekundes. Es aptuveni, man bija 32 ar kaut kādām sekundēm. Kopsavilkums visam ir šāds, 5 minūtes vēlāk. Kas tev aizkavēja? Es nezinu īstenībā, jo man likās visi notika tā diezgan gludi vienīgi, ka... es atcerējos. Es domāju, vainīgs bija tas luksafors, kuram tu pašā sākumā pārgāji pāri. Un mēs diezgan ilgi pie elpas stāvējām. Es paspēju pirmais. Jā, un tu aizgāji. Un tad mēs aizgājām uz tramvajam veiksmīgi, gaidījām 3 minūtes. Es tiku vienkārši mierīgi iekšā. Nu, tur bija tā platforma. Uzreiz, jā. Jā, nu, pēc pacēlāja. Tas bija superīgi. Vienkārši sajūtos kā cilvēks, kā es teicu, piespiedu pogu un iebrauc iekšā. Tad, nu kā braucām, tādu braucām, un tad plus vēl tas pacēlēs ārā vienīgi vēl nedaudz. Bet mācēja viņu izlaist, jā. Tas ir labi. Parasti es skeptiski noskatījos. Jā, jā. Mums iepriekšējā pieredze lieta ir, ka jābūt. A kā bija vispār tagad? Nu, bija ļoti forši. Pirmo reizi bija kontrola, bija parādīja biļetes, un bija tāds stress ar to, ka es pati tiku tajā tramvajā iekšā, un tad pēkšņi tu saproti, ka tu esi iekšā, un kas būs, ja es netikšu ārā, un vai es tikšu, un kā, un ko tagad, nu. Esam veiksmīgi atbraukuši līdz mūsu studijas ierakstu vietai un varam turpināt raidījumu. Kā ierasts raidījumā viesis, šoreiz tas ir mūziķis Goran Gora. Sveiks! Labvakar! Sārunas sākumā vēlos pajautāt, kāda tev vispār ir bijusi saskarsme ar cilvēkiem ar invaliditāti? Nu, kopš bērnības jau, jo es, kad vidusskolas laikā dziedāju vokālajā ansamblī, un redz, es nāku no Baldonas, mums Baldoni arī ir pansionāts cilvēkiem ar kustību traucējumiem, Un mēs katru gadu Ziemassvētkos braucām tur dziedāt koncertus un esmu pavadījis ļoti daudz laika dažādas citās labdarības akcijās apbraukājot pa visu Latviju pansionātus. Un tā kā man tā kopaina, es varētu teikt, ka pat ir ļoti skaidra. Jā. Un tavuprāt, kā Latvijā kopumā dzīvo šie cilvēki? Nu, ņemot vērā to, ka man bijis iespēja pabraukāt pa ārzemēm un redzēt, kā ārzemēs dzīvo cilvēki ar kustību traucējumiem. Es teiktu, ka Latvijā mēs esam tādā vēl tā kā alu laikmetā brīžiem. Nu, it sevišķi jau uz ielām un sabiedriskās vides, teiksim, kur tie vides objekti kaut kādi, kas īsti nav pieejami, tur ir daudz ko strādāt īstenībā. Un tagad tāds atklāsmes brīdis par stereotipiem gribu parunāt. Un es gribēju zināt, kāda tev pašam ir stereotipi attiecībā par cilvēkiem ar invaliditāti? Vai varbūt kaut kāda tāda liela stereotipi, kas ir bijuši un kurus izdevies ir laust? Nu jā, tāds jautājums no divām daļām. Es domāju, ka tie stereotipi visbiežāk ir, ka šie cilvēki ar kustību traucējumiem dzīvo tā kā kaut kādā citā pasaulē un citā vidē. Un kad tev ejot pa ielu, es domāju, liela sabiedrības daļa tā kā vai nu cenšas ignorēt varbūt cilvēkus ar kustību traucējumiem vai vienkārši nepaman uzskatot, kad viņi jau paši par sevi dzīvojas un tā. Bet tā lielā bēda jau tā, ka mēs redz visi kopā veidojam šo te sabiedrību un arī mēs katrs individuāli veidojam šo te sabiedrību labāku. Un ir dzirdēt ārkārtīgi daudz stāstu par to, ka cilvēki vienkārši iet garām un acīm redzami, kad ir kaut kāda bēda, kaut kāda problēma, nevar kaut kur uzbraukt vai tikt, un kad vienkārši iet garām nepalīdz. Tā kā es domāju, ka tas ir tāds, varbūt ne stereotips, bet diemžēl tā rūk tā dzīves patiesība. Un savukārt man laikam stereotipu īsti nav tādu izteiktu. Es domāju, ka tas novēlējums laikam varētu būt tāds, ka daudz vairāk par to runāt, jo paskatoties, teiksim, kaut kādu Amerikas pieredzi, viņi brīvi runā par visiem, par cilvēkiem ar invaliditāti, par cilvēkiem, kuri ir no dažādiem slāņiem un dažādām problēmām, un tas viss ir ļoti viegli integrējis sabiedrībā, jo tā bēda ir tā, ka ja tu izvairies kaut ko redzēt, tad jau to arī neredzi. Tā kā tā. Tu jau nedaudz pieskāries tai vidas pieejamības tēmai. Redz, šodien mēs ar Sintī veicām eksperimentu, kurš ātrāk nokļūs no Juglas līdz centram ar sabiedrisko transportu. Sintī brauc ar tramvaju, es braucu ar autobusu. Un tam visam apakšā, protams, ir tā vidas pieejamība, vai cilvēkam ratiņkrēslos tas ceļojums ilgst ilgāk. Un kā tev ir, kā tu redzi vispār ar vidas pieejamību Latvijā, Rīgā, jo tu rīdznieks, vai ne vairāk par Rīgu? Jā, es vairāk par Rīgu, bet pēdējā laikā es pat tās apbraukāju diezgan daudz Latvijas pilsētas.
Un jāatzīst, ka tā vides piemība droši vien, kad ir labāka tajās vietās, kur ir jaunas celtnes, no jauna uzbūvētas kaut kādas, kaut vai Rēzeknē, gan Gors, gan Zeimuļas, tie lielie centri, kultūras centri, tur ar to piemību visi kārtībā, bet savukārt tādas vecākas ēkas, kas pieprasa pārbūvi, nu tad, nu visticamāk, tas, protams, arī finanšu jautājums, ka nav tik viegli atrast naudiņu, ātri tagad uzbūvēt viss uzbrauktuves un vai arī telpas nepietiek fiziski, kur uzlikt kaut kādas sliedes vai kā. Bet es domāju, ka, nu, komiski tā teikt, bet pat ar riteni pārvietoties Rīgā ir grūti, jo bieži vien tās apmales pie Luksaforiem ir nu, augstas. Nu, tu tev tur jāpiebrauc lēnām, jāpaceļ tas priekšējais rats un tad tu var nepārsist riepas. Bet nu, līdz ar to man jādomā, ka visticamāk ar ratiņkrēslu vēl grūtāk ir. Jo ar velosipēdu tu vēl tur forši tur balansē, tu tur ātrāk, lēnāk vai uzlici vai kā. Tad es nedomāju, ka tā vidas piemība ir ļoti augstā līmenī, kaut vai tie paši vilcieni. Ja. Nu, tur jau arī tās kāpnes ir tā kā Everestā kāpt, man pat ir grūti iekāpt. Ja. Tā kā es domāju, ka labs signāls, protams, ir šie zemāsgrīdes tramvai, kas ir, bet nu arī cik tā viena līnija var tagad, nu, nevar teikt, ka tas ir jauns sākums. Nu, tas ir sākums, bet maziņš solīts. Un ar kaut ko jau īstenībā ir jāsāk. Protams, jā. Tas ir skaidrs, ka nu, nekas jau nenotiks pēc burvi zižļa mājiena uzreiz un čiks un gatavs. Mums raidījumam sākusies ir otrā sezona, un mūsu raidījums ir tāds atvērts gan jaunām idejām, gan eksperimentiem. Varbūt tev, Aši, ir galvā kāda ideja tāda, par ko mēs varētu parādīt. Varbūt esi kaut ko pamanījis, varbūt kaut kas ir iekritis acī, tāds, ko mēs varētu parādīt, pārbaudīt. Man visu laiku krīt acīs nenormāli krūtās mašīnas invalīdu stāvvietās. Nu, tas ir vienkārši kaut kāds komiks, un man brīžiem liktos interesanti uzlikt kaut kādu slēpto kameru un pastīties, kas tad īsti tur brauc. Un nu, kādā sakarā, man vienkārši nu, cilvēkam, kuram viss kārtībā gan ar intelektu līmeni, gan ar domāšanu, nav skaidrs, kāpēc to tukšā stāvvietā jāliek ir savas mega super džips, tur, kur cilvēkiem patiešām vajag to stāvēt. Tā kā, man liekas, ka tas būtu interesants eksperiments vai, teiksim, nointervēt kādu no viņiem, kas apstājās tur un pajautāt, nu kā tad ir, kas tad sāp. Zin kā. Man liekas, tur visādi brīnumi lietas parādītos. Nav jau visnībā tā, ka neviens Latvijā nav pūlējis, ir bijuši arī akcijas pat vesels pret šo. Iespējams, ka mēs varētu izdomāt kaut ko pavisam jaunu. Varbūt paldies tev par ideju, mēs varētu ar viņiem pat aprunāties. Sintī, bet tu arī brauc ar mašīnu, un kā šobrīd ir ar stāvvietām? Ir bieži tādi gadījumi, ka brauc un ir aizņemts. Principā es piekrītu Gordonam, ka tur varētu daudz ko pētīt par to lietu, bet ir situācija uzlabojusies. Nu, to nevar noliekt. Mēs arī esam ļoti daudz rīkojuši dažādas tās akcijas un ir labāk, bet vēl joprojām, jā. Nu, cilvēkiem, es domāju, vienkārši nav izpratni īsti par to, kādēļ tās stāvvietas tur ir un kādas darbojas. Mums noteikti būs jāuztais kāds eksperiments tā kā šodien Jā. Līdzīgi ar šīm stāvvietām. Noteikti. Tad griezīsimies atpakaļ. Un ir jautājums, bez kura neviens viesis neaiziet no šīs studijas. Un jautājums ir tāds. Kas tev pirmais ienāk galvā, kad tu dzirdi vārdu salikumu 3 ceturdaļas? Nu, interesanti. Nu, kā mūziķis es uzreiz iedomājos 3 ceturdaļas, kas ir taktsmērs. Un tas ir skaistais valsis, kas man ārkārtīgi patīk. Nu, tad droši vien tā ir tā viena asociācija, un otra asociācija ir 3 ceturdaļas, tad noteikti ir arī 4. ceturdaļa. Un tad lielais jautājums, kas ir šī 4. ceturdaļa un kāpēc nav 4 ceturdaļas. Paldies tev par sarunu, paldies, ka atnāci. Bet tagad no valsīša pārējiem pie sporta stāsts par kādu ļoti aktīvu jaunieti, Žani. Ja godīgi. Man liekas, ka nav tādas lietas, kas man pietrūk tagad. Varbūt viena, varbūt skriešana man pietrūks, o tas varbūt tās ir tas. Bet visā visumā man nav tādas lietas, kas man drausmīgi pietrūk. Šobrīd nodarbojos ar ratiņbasketbols, esmu Latvijas izlases kandidātu sarakstā un principā sportoju. Aktīvs dzīvesveids. Man patīk. Sēdēt mājās un četrās sienās neko nedarīt, tas nav priekš manis. T-
Trakākais esmu pamēģinājis, tas ir paraskeletons. Tas ir pats trakākais, ko esmu dzīvē izmēģinājis. Otrreiz es to noteikti laikam nedarīšu. Ātrums ir liels, un ja tu sānslīdē jau ej, viņu nav iespējams nokontrolēt, jo tu atrodies guļu stāvoklī uz vēdera, un kustības drīkst darīt tikai ar galvu. Un ja tu sāk ķermeni pielikt, savaldīt to skeletonu ir pilnīgi neiespējami. Tāpēc ir jāļaujas pašplūsmai, un tā sanāk, kad ja ieskrien bortā ar lielu ātrumu. Manā gadījumā bija 70 km stundā, un ieskriet ar elkoni, tas bija nepatīkami. Tāpēc tāds viela pārdomām bija, un tad izlēma, ka labāk nevajag to darīt. Mācījos, sāku mācīties Rīgas 94. Vidusskolā, pēc tam pārgāju uz Rīgas 8. Pamatskolu, un to skolu paņēma Rīgas Angļu ģimnāziju. Tad tā arī pamatskola beidz Rīgas Angļu ģimnāzijā. Biju jauns, traks cilvēks, un izlēmu paņemt mazu pauzīti. Tad es gāju atpakaļ uz vidusskolu, jo sapratu to, ka bez izglītības dzīvē es nopietnu darbu nedabūsi, tāpēc aizgāju mācīties, un tad arī tieši tajā gadā, kad sāku mācīties, iekļuvu autoavārijā, un kopš tā laika es vēl neesmu tagad saņēmies tā iet mācīties, bet plānos ir doma tuvākā gada laikā iestāties un mācīties tālāk. Es strādāju pie ekspedītoru, izvadāju maizi pa visu Vidzemes reģionu, un sanāca tā, ka no pārslodzes es aizmiegu pie stūras un nobraucu no ceļa, un ceļa priekšā man trāpījās koks, un tad es ar savu pusi iebraucu arī kokā ar lielu ātrumu. Kājas amputācija. Kreisās kājas lūzuma vairākās vietās, gūžas lūzums un rokas lūzums. Galvas kausa plīsums bija tikai un viss. Paveicās, ka nebija ne mugura traumēta, ne ribas, ne kuņģis. Un, kā ārsti teica, ar tādu ātrumu pāris cilvēki neizdzīvo, jo es nebija nepiesprādzējies un nekāda drošības nolūks nebija ievērojis. Un, teica, ka laimes krekliņā dzimis, jo tā pāris cilvēki nepaliek ar tādām mazām sekām. Es par to īpaši nepārdzīvoju. Izņemot vienu posmu, kad biju mājās, tad man bija tāds mazais pārdomu laiks, kamēr es sapratu to visu domu. Un ilgi es arī nevarēju nosēdēt, pagāja kādi 9 mēneši. Un tad es sāku aktīvi jau meklēt, kur trenēties, ko darīt, ko es varu ratos darīt, ko es nevaru ratos darīt. Un atradu, kā es varu nodarboties ratiņu basketbolu, kas man ļoti interesēja. Tad sāku ļoti aktīvi trenēties, nevienu treniņu neizlaidu ziemā. Mērķējos uz to, ka man uz treniņu jābrauc un ar visiem sniegiem ar ratiem brauc un cīnījos. Un kopš tā laika tā arī visu laiku aktīvi kustos. Nu, pirms tam savādāk bija tas, ka dzīves rutīna vai arī stils viņš bija daudzreiz savādāks. Es varēju darīt, ko es gribēju, kā es gribēju, man palīdzību nevajadzēja. Nu, es dzīvoju traki. Un tad, kad iekļuvu avārijā, tas viss mainījās ļoti strauji. Jo daudz draugi pazuda, jo viņi nezināja, kā ar tādiem cilvēkiem apieties vai sarunāties. Tas bija pats interesantākais un smieklīgākais, vismaz es tā uzskatu. Nākamais mērķis bija man tajā 9 mēnešu laikā to, kad es gribu atbrīvoties no tās palīdzības un sasniegt to līmeni, kad es varu pats visu izdarīt. Iziet ārā no mājām, tik pa trepēm lejā, vai aiziet līdz veikalam vai pie ārsta. Un tad es sāku lēnāk garā pie tā aprast, pierast un kustējos un cīnījos. Un tagad es nonācu līdz tādai situācijai, ka es principā visur viens pats tiek, un man palīdzība nav vajadzīga. Ja ņem vērā man iepriekšējo dzīves ritumu, tad salīdzinot ar šo, tas ir daudz arī labāk. Noteikti izmēģini, izdari, izkusties, un tad tu noteikti redzēsi to, ka dzīvē nav viena lieta, kā tikai sēdēt mājās, bet dzīvē var redzēt daudzreiz vairāk lietas, pieredzēt, un tev tā dzīve liksies krāsaināka, nevis tikai vienā krāsā, kaut kādā pelēcīgā. Viņa tev liksies krāsaināka, un līdz ar to tad mainīsies uzskati, mainīsies, tad kustība būs. Dzīves mērķis, nes kaut kāda dzīvē interese parādīsies. Dzirgs tev. Iepriekšējā raidījumā izsludinājām konkursu, kurā lūdzām jūs atsūtīt interesantu vai asprātīgu parakstu mūsu izvēlētajai bildei. Un esam noskaidrojuši uzvarētāju. Tas ir Andris no Jelgavas.
Andris šai bildē izvēlējās šādu nosaukumu – nekur nav tik labi kā mājās. Apsveicam tev, Andri, un mēs noteikti ar tevi sazināsimies, taču šobrīd jau var pateikt, ka tu savā īpašumā esi nopelnījis milzīgu saldumu grozu. Taču konkurss turpinās, noteikumi paliek tie paši. Šī ir mūsu izvēlētā bilde, kuru jūs arī varat apskatīties Apeironu mājaslapā www.apeirons.lv sadaļā 3 ceturdaļas. Savus radošos variantus sūtiet uz e-pastu video@apeirons.lv. Paldies, ka skatījāties un tiekamies jau nākamnedēļ!